Latvijas valsts augļukopības institūts ir piedalījies projekta Zinātniskās kapacitātes stiprināšana augļukopības mežu un informācijas tehnoloģiju nozareis, nodrošinot videi draudzīgu audzēšanas risinājumu produktu izstrādes un ieviešanas izpētī ar datortehnoloģiju atbalstu zinātniski ietilpīgu augļukopības virzienu attīstībā, mežkopībā un informāciju tehnoloģijās, ekoloģisko metožu pielietošanā audzēšanas un pētīšanas procesā un produktu ieviešanā ar datortehnoloģiju palīdzību izstrādē. Eiropas struktūra fonda projekta ietveros notiek šo šķirņu izvērtēšana. Tiek rīkots dažādas degustācijas, tā kā šeit arī izstādē. Tiek meklētas tās labākās šķirnes, kas ir gan audzētājiem derīgas, gan pārstrādē derīgas. Izpētes procesā tika noskaidrots, ka Latvijā šai augļukopībai bumbieru audzēšanai ir atvēlēti tikai 200 hektāru zemes platības. Bumbieri tiek audzēti daudz retāk nekā āboli. Šis augļukoks cieši no salnām un ir nenoturīgs pret dažādām slimībām. Institūts nenodarbojas ar bumbieru selekciju, bet tā uzdevumi bija atlasīt ražošanai noderīgas šī augļa šķirnes. Tad, kad šķirnes ir izvērtētas, tās tiek piedāvātas vai komercaudzēšanai vai mazdārziņiem. Šķirnes, kas nedar ne komercaudzēšanai, ne mazdārziņiem, mēs piedāvājam izmantot augļus pārstrādēji. Bumbieris tiek novērtēts savu saldo sulīgo augļu dēļ, kuriem ir maiga un smalka smarža. Bumbieris ir vērtīgs folijskābes avots, kurš tik ļoti nepieciešams organisma asinsvadu sistēmai. Ikdienā bumbieru lītošana uzturā tiek ieteikta sklerozes, nierakmeņu un dažādu iekaisumu profilaksei. Tie ir noderīgi kompotu, sulu, ievārījumu, džēmu, augļu salātu gatavošanai. Institūta speciālisti izstrādājuši tādu augļu salātu recepti, kuru galvenā sastāvdaļa ir bumbieris. Projekta ietvaros bija mērķis izstrādāt augļu salātu receptūras vairākas, un tās tika izvērtētas, lai piedāvātu tos ražotājiem. Tika izvērtētas 5 salātu receptūras, kuru pamats sastāvā ir āboli un bumbieri. Tika arī variēts uzlabot to ķīmiskais sastāvs un uzturvērtību, pievienojot šiem salātiem arī dzērvenes, zemenes, upenes vai arī smilšēršķis. Veselībai noderīgu un garšīgu augļu salātu receptes, kurus var pagatavot mājas apstākļos, var atrast Latvijas valsts augļukopības institūta mājaslapā.